Krustpils Vissvētās Trīsvienības Romas katoļu draudze augustā svin savu 10 gadi. Svinības sakritušas ar Pasaules jauniešu dienu krusta svētceļojumu Latvijā. Simbolu pakājai lūgušies miljoniem cilvēku visos pasaules kontinentos, tostarp Jānis Pāvils II, Benedikts XVI un pāvests Francisks. Man parāda, ka šis krusts, ko Jānis Pāvils II dāvināja jauniešiem sekot jaunieši, lūg glābšanas un pestīšanas zīme. Piedošanas zīme nesiet to pa visu pasauli. Ir kā vienotības krusts, kurš vieno visus, kas šo krustu uzlūko, kas šim krustam pieskarās. Un tādējādi arī es ticu, ka saņem dziedināšanu un piedošanu un jaunu dzīvību. Latvijā šis krusts ir pirmo reizi, to latviešu jaunieši no lietuviešiem saņēma 27. jūlijā krusta kalnā Lietuvā. Pa Latviju krustu pavada 4 latvieši. Veltes skolmeistere no Rīgas Svētā Alberta draudzes pirmo reizi pasaules jauniešu dienu krustu ieraudzīja 2011. Gadā, kad bija Spānijā Madridē. Otrais ar simbolu sastapās pērni Brazīlijā Rio de Janeiro. Pēdējā vakarā, kas notika pludmalē, tad mēs arī visi, tie 3 miljoni jaunieši mēs lūdzāmies šī krusta priekšā, un man ļoti aizkustināja brīdis, kad pāvests pēc savas uzrunas aicināja mūs visus nomesties ceļos. Un tad visi šie 3 miljoni, mēs bijām klusumā, mēs bijām uz ceļiem un turējām rokās krustiņus, kas mums katram bija iedoti, un tas brīdis ļauj man saprast, ka mēs visi esam viena ģimene, un katrs cilvēks ir mans brālis un mana māsa, un mums visas vienoties šis krusts. Speciāli misijai Latvijā piemiņai izveidoti koka krustiņi, lai katrs, kurš ir piegājis pie Pasaules jauniešu dienu krusta, mazo darinājumu varētu paņemt kā simbolu tam, ka ir pieskāries šim lielajam krustam. Krustpils katoļu draudzē lielā krusta uzņemšana ir kā dāvana 10. dzimšanas dienā. Kad saņēmu to ziņu, tad no tā likās dīvaini krustpils, jauniešu dienu ceļojošais krusts, ko jauniešiem dāvāja svētais Jānis Pāvils II. Nu, es mēģinu tā saskatīt ar to visu tāds ļoti labas zīmes, ko Dievs sūta priekš mums jēkapiliešiem, krustpiliešiem. Zīmīgi, ka Krustpils dienams iesvētīts Jāņa Pāvila otrā pontifikāta pēdējos gados, un draudzes gans Viktors Naglis savu priesterību iesāka 1993. Gadā, tieši tajā gadā, kad Jānis Pāvils II apmeklēja Latviju. Krusta neatņemama līdzgaitniece ceļojumā ir Dievmātes glēzna, ikona, kas nākusi no Romas, tautā to sauc par sniega Dievmāti, jo leģenda vēstī, ka pāvests vēlējies būvēt Dievmātei svētnīcu, bet nezinājis kur. Augustā, kad ir viskārstākais laiks Itālijā un Romā, pēc ilgām lūkšanām un negalētām naktīm kādā kalnu pakājē, viņš uzgāja zemi noklātu ar sniegu. Tā tur uzbūvēta svētnīca, kurā pats vērtīgākais ir šī Dievmātes glēzna. Priesterim likās, ka tas ir kaut kas ļoti veldzējošs, balts un tīrs. Un tāpēc arī Dievmātes tēls vienmēr tāds ir ticīgajam, kas šķiet balts, tīrs un arī sūrākajā brīdī tas, kas stiprina un veldzē. Pasaules jauniešu dienu krusts jau pabijis Liepājā, Saldū, Jelgavā, Kalnciemā, Latvijas Vācijas skautu sadraudzības nometnē, Rīgā, Lielvārdē, Skaistkalnē, Aizkrauklē, Jēkabpilī, tagad apceļo Latgali, bet 8. augustā tur rundos Krievijai. Savukārt pēc 2 nedēļu ceļojuma pa Krieviju, caur Latviju, Lietuvu un Poliju to vedīs uz Ukrainu. Aiga Kuzmina, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.